Tā, puišu meitenes, nu redziet fonā policija, ja? Riku, fonā policijas mašīna, tikko izkāpa no policijas mašīnas. Un ko es darīju? Es uzrakstīju, iesniegumu, ziņojumu par trīs cilvēkiem no Allana Parijansa, tur kompānijas, komandas vai bandas, jo reko viņi izdarīja. Man taču tikko bija uzbrukums, un rekur mans plakāts ir parādījuši, re. Rekur salauza manu plakātu, tur izlauza man labai rokai vienu pirkstu, un var sakot, rekur mans LS plakāts ir, un kas viss notika. Piebrauca viens piesūtīts, kā mēs teiktu, kazačok zaslannī, ja? Un pie manis, kur es sludināju, kur policija man bija atļāvusi, vēl jau man bija kipiši ar municipālajiem, bet labi man pateica, ka tur un tur drīkst, un es nostājos tur, kur drīkst. Un pašā pasākuma gandrīz beigās, visādi tur nāk un intervijas dod, un filmēja mani, un daudz tur nācās runāt ar cilvēkiem, un baigi blā, blā, blā. Un finālā bija tā, ka piebrauc viens džeks, uzdod visādus stulbus jautājumus tur par Elli, par ko tur, es nezinu, nu provokātors vēlāk es to sapratu, un es baigi stāvu, un tagad baigi tur atklāti runāju, un pieskrien pēkšņi klāt divas sievietes, viena no viņām to manu plakātu Allans Parijāns labklājība, tur kaut ko lēlēlē, es sāku par viņu skaidrot, jo laikam man uzdeva jautājumus, kaut ko gribēja saprast vai ko, un es pat nevarēju iedomāties, kā tā dūšīgākā no dāmām, divas viena tie vai viena dūšīga, dūšīgā metās virsū, gar zemi, atņem, saplēš, un to un šito, nu labi, ka es, jā, labi, ka es to provokāciju tālāk nepārvēršu, ka es tur viņu negrūdu, nestūmu, jo tā būtu man ziepes. Nu un tagad izsaucu municipālos un izsaucu valsts policiju un uzrakstīju, ka Allans Parijāns un Unijas iela 19, un tā kā tagad būs lieta, plakāts maksā 70 eiro, tā kā variet uzreiz jau pateikt, kad sievietei obligāti prasīšu tas 70 eiro piedzīt, tur varbūt vēl pat kaut kādu morālo, ja atļaus, ja likumi ļaus, tā kā ģerbsim ārā pa polnī programmi, jo iedomājieties, sievieta atļāvās uzbrukt un pateica, es esmu Allana Parijansa komandas un ar niknumu, ar naidu paņēma un visu saplēsa izdarīja, tā kā tikko beidzu ar poličiem visas lietas vest un kaut kā tā puišu meitenes, tā kā notikumi ir interesanti.